Es šobrīd atrodos uz Sakas salas, kur arī var redzēt iemeslu, ka it kā jā, šodien ūdens līmenis nav būtiski pieaudzis, bet tas ir tāpēc, ka šeit un citviet ūdens joprojām atrod jaunus ceļus, kā apludināt jaunas teritorijas. Šeit tagad policija ir slēgusi ceļu uz Sakas salu, un kopumā aptuveni ir 56 mājas, kurām ir vairs nepiebraucami ceļi uz viņu mājām. Tāpatām arī sadales tīkli ir atslēguši elektrību vairāk nekā 40 mājokļiem. Un kopumā Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests ir evakuējis no mājokļiem 6 saimniecības. Šobrīd uz jūsu ekrāniem vajadzētu būt redzamiem pāris kadriem, kā iztijās pa dienu dažādi glābšanas darbi un to skait arī aplūstošās teritorijas šeit Jēkabpils novadā. Bet šajā brīdī man uz īsu sarunu pievienojās Jēkabpils novada domas priekšsēdētājs. Labvakar! Labvakar! Tas pirmais jautājums, ko es gribu jautāt, kā šis gads atšķirās no pagājušā gada? Vai dambis šobrīd tur un vismaz Jēkabpils ir drošībā? Tātad šī gadā šobrīd Jēkabpilī vispār draudu nav, jo ūdens līmenis ir 6,20, kas ir diezgan normāls priekš palu ūdeņiem, un dambis principā pat nejūt. Viņam knapi pieskarās dažās vietās šis ūdens klāt, tā kā Jēkabpilī nekādu draudu nav. Atšķirība ir tāda, ka šobrīd nav ledus vižņu gājuma, bet ir aizgājis tas ledus, kas ir nu, kā palu ledus, un ir sastājies starp pļaviņām un zeļķiem. Un tas nozīmē, ka viss pienākošais ūdens vienkārši nespēja tur tikt cauri un izplešās lielākā platībā. Kā ar citām teritorijām? Nu, ir dzirdēts, ka ir diezgan daudz šīs evakuētās mājas, vairāk nekā 50 mājas, uz kurām vairs cilvēki nevar tikt. Vai šobrīd ir pie jums vēršies zemesārgi ar palīdzīgu roku ugunsdzēsēji no citiem reģioniem, vai šobrīd tā situācija nav arī tik traka? Tātad vispirms situācija nav pēc vajadzības, ja, kad nu, nav vajadzība pēc šādas, bet mums ir civilās aizsardzības komisija, kura tika sasaukta, un šajā komisijā ir attiecīgi gan zemesārdze, gan policija, pašvaldības policija, NMPD, nu, visas struktūras, kas ir vajadzīgas, un viņas ir gatavas palīdzēt pēc pirmā sauciena. Šobrīd pagaidām tiekam galā ar pašvaldības policijas spēkiem un ar mūsu vides dienesta puišiem, kuriem ir gan laivas, gan aprīkojums. Jā, šodien pieslēdzās arī Vukts, kad bija nepieciešams evakuēt dažus cilvēkus. Kādas ir tās prognozes nākamajām dienām? Nu, plūdus jau pagājušajā gadā mēs redzējām, ka ir ļoti, ļoti sarežģīti prognozēt, bet tomēr, nu, vai tagad strādājat caurus naktis kopā ar dienestiem, vai tomēr vēl pagaidām ir puslīdz kontrolē? Mēs kontrolējam nu, to situāciju, kāda ir Daugavā nepārtraukti. Jāsaka, pagājušajā naktī gan gulējām, 4 stundas nav tā, ka negulējām, bet... Nu, noprognozēt ir ļoti grūti. Tas ūdens lēnām ir cēlies, aplūduši ļoti, ļoti lielas platības, respektīvi izveidojies liels, liels ezers un baseini, un pļaviņās ledus stāv. Kurā brīdī mēs viņu dabūsim sakustināt, tā ir liels jautājums, jo Hesam ir ūdens nolaists uz leju, līdz ar to viņu ir grūti izkustināt. Kā ir ar darbiem ar dambi? Nu, pērn bija tieši ap dambi, visas šīs problēmas lielās. Cik daudz ir izdarīts pagājušā gada laikā, un ja ūdens līmenis turpina kāpt, ledus neiet prom, vai dambis varētu plīst? Tāda varbūtība nepastāv. Pirmkārt, dambi mēs pagājušā gadā uzreiz ziemā no šo slapjo pusi arī sataisījām. Šobrīd dambis ir nostiprināts labāk nekā viņš bija iepriekšējā gadā uz sākumu, bet ūdens līmenis, tad šeit viss būs, kā saka, vēl 2 metri zem ūdens, droši vien šeit viss būs noslīcis, kamēr pilsētā celsies augšā, jo ledus nenāk vairs klāt. Paldies jums liels. Tā tad šobrīd iztās Jēkabpils novadā. Atkārtošos līdz šim evakuēti ir 6 cilvēki no mājokļiem.